Kā jau liela daļa no jums zina, tad šodien paziņoju par savu līgumu laušanu ar komandu. Un es pat gribētu teikt, ka pareizs lēmums, jo mans mērķis nav cīnīties par 15. vai 17. vietu, bet mērķi ir stipri augstāki. Tad viss tas pasākums sezonas sākumā likās perspektīvs un ar lietu, kur es varētu iegūt daudz jaunas pieredzes. Bet tā, diemžēl, nebija. Zaudējām pusotru sekundu pirmajās sacensībās un zaudējām pusotru sekundu arī septītajās. Un tāpēc tas lēmums tāds tika arī pieņemts. Varbūt komponentes pašā automašīnā bija labas, jo motors ir tāds kā baltajiem Audi, kas brauc pa priekšu, un piekara ar ātrumkārbu ir tāda kā Pēteram Solbergam, bet acīm redzot, tās komponentes savā starpā labi nestrādāja, un tiešām līdzi ātrākajiem mēs netikām. Tā kā lēmums tāds ir pieņemts. Tūlīt jau dodos uz Franciju, kur komanda jāpieņem lēmums, mēs tur startēsim vai tikai atradīsimies. Vēlāk jums ziņošu par šīs sezonas turpmākajiem plāniem, bet noteikti, ka startēšu Rīgas posmā Biķerniekos un pēc tam viss fokus uz 2017. gada sezonu. Tā kā tiekamies trasē un Latvijā!